Šīs ir pieci. Labvakar, Arštarūls Mirsts. Čau, čau. Klau, šodien nācu uz radio un pūta stipras vēša. Nācu un domāju, šodien esmu izdarījusi to, tas vēl jāizdara. Un tad galvā nonāca līdz tavam vārdam. Un viņš iekļāvās ļoti ikdienišķi manā vārdnīcā. Bet, kad stāstīju gan saviem kolēģiem, gan kādam arī draugam stāstīju, ka tu nāksi mans uz interviju. Cilvēku pasmaidī. Kā tev šķiet, kāpēc tavs vārds cilvēkos izraisa smaidu? Kāpēc mans vārds? Es domāju, ka pirmām kārtām jau tāpēc, ka viņš atgādina vārdu hidroelektrostacija pēc zilbju daudzuma, jā? Nu, tas uzreiz cilvēks, kas asociējās ar Hesu, liekas, uzreiz liek pasmaidī. Ir jau dažāda informācija pa mani. Nu, tā kā klejo pa Latvijas, tā domāju, starp cilvēkiem. Tāpēc es tev uzaicinājis, lai uzzinātu patiesību atkal. Un tur jau jāprasa viņiem, nu, ko tad par ko tu konkrēti smaidi izdzirdot vārdu? Es nesmaidu. Tu tiem cilvēkiem jautā. Nē, nu, zin kā, nu, mazums tev nav bail, ka viņi domā, varbūt, nu, tu esi jucis vai... Tāds dīvains vai vārds pēkšņi. Nav bail no tā? Nē, man nav bail no tā. Tev nav bail no tā. Vai pats esi jau sadzīvojis? Cik ilgs laiks pagājis, kopš tu nomainīji savu vārdu? Kopš es pieņēmu to lēmumu, ir pagājuši vai? Vairāk kā divi gadi. Mm-hmm. Divi gadi un pāris mēneši. Nu tā, man jau es riktīgi. Es sadzīvojis un... Jā. Un viss kārtībā. Man jau... Es sevi pilnībā identificēju ar šo vārdu. Mm-hmm. Kad man saka Gustavs, tad es tā domāju... Kas tas tāds bija? Ah, bija tāds. Nē, nu, tad es domāju, okei, okay, teikt, neteikt. Nu, katrs jau pats pieņem vai nepieņem. Bet kā ir? Vai arī tev juridiski atļāva nokārtot tos juridiski vārdus? Vēl nē. Juridiski vēl nē. Jā. Bet tu gribi to? Es gribu, bet, jā. Bet tas ir svarīgi? Jā, tas ir, tas, tu tā kā domā, ka tas ir... Zini, es tā pastāstīšu. Ceru, kad es sāku tā kā popularizēt to vārdu, ja, un es tā kā visiem teicu, man sauc Arstarūls Mirs, man sauc Arstarūls Mirs, un teicu, pieņemsim, saucu taksi, un saku, sveiki, man lūdzu taksi, un viņi saka, kas brauks, saka Arstarūls Mirs, viņi saka, paldies. Un taksis neatbrauc. Un noliek klausu, un taksis neatbrauc, un es domāju, okei, okay, nē, nu, ja viņš atbrauks, tas tā, kas iesēdīšos, mēs aizbrauksim, un tad, kad viņš pateiks man beigās cenu, es jau teikšu, paldies, vienkārši mīrš. A pēc tam, zin kā, ar laiku, jo laiks gāja, jo retāk man pa telefonu jautāja, kad es teicu, kā man sauc, man jautāja, kas ir Miris? Sākumā tas bija biežāk, es teicu, nē. Es esmu dzīves tādā zin. Un tagad jau, ka es saucu taksi, pieņemsim, man saka, brauks Arstarūls Mirs? Es saku, jā. Es noju lejā ir taksis, iesaižos iekšā mašīnā. Un tu pat samaksā, nevis saka, paldies. Es iesaižos iekšā mašīnā un šoferis tā pagriežas uz mani un saka, jūs izsaucāt? Es saku, jā. Es saku, man likās kaut kāds nēģerts brauks. Tā ka, nu, kaut kādā ziņā tas viss ir viegli, kaut kādā ziņā vēl nāk skaidrot cilvēkiem. Bet tev kā publiskai personai tomēr? Un atbildot uz tavu jautājumu. Jā, paldies. Ja? Paldies liels. Atbildot uz tavu jautājumu. Jā. Šodien mēs nonācām. Es tam, ka es sēžu taksī, es izstāstu tam cilvēkam visu, kāpēc man tā sauc, no kurienes tas vārds ir. Un beigās viņš man nosauc cenu, un es viņam dodu karti, un tur rakstīts Gustavs Butels, un viņš tā saka, ļoti smieklīgi. Jā, un nu, tāpēc, jā. Lai šis sakristu vismaz taksī. Nu jā, tad tāpēc arī tev prasās, bet... Tas ir, tā ir viena no motivācijām. Jā, bet, kā jau teici, divi gadi pagājuši, bet tajā brīdī, kad tu izlēmi tā kā publiski paust šo vārdu, kāpēc tu vienkārši neizdarīji tā, ka tu klusi, mēģināji nokārtot to, ka tevi sauc tā un tā, ka es pieņemu šo vārdu, kāpēc tu izgāji tik ļoti publiski un īstenībā izveidojās tāda vesela publicitātes armija un arī es esmu spiests šo interviju sākt ar tavu vārdu. Kaut kādā ziņā tas tā kā tā izveidojās. Mm-hmm. Kāpēc es domāju, liekas, ja tas būtu brēka? Tas tā pamazām, tas aizņemtu daudz, daudz vairāk laika. Mm-hmm. Šobrīd bija tā brēka sākumā, nu kāds tur nosmējās, noņirdzās un tā. Bet tas pātrināja, man liekas, visu to procesu. Kā vai, man pašam šķiet. Kā tev šķiet, vai ar šo faktu, ka viens cilvēks, nezinu, no miljona vai trīs cilvēki no diviem izlēma vienkārši mainīt savu vārdu, vai tu arī centies kaut kādā veidā parādīt sabiedrībai,
nojaukt kaut kādas robežas un normas viņu smadzenēs un pateikt, nē, nu īstenībā, ziniet, jūs taču varat darīt, kā jūs gribat, jums nav jādzīvo ar to vārdu, kas jums ir iedots, vai jums nav jādzīvo tādā sistēmā, kādā jūs esat ielikt, vai arī kaut ko tādu tu vēlējies parādīt un pateikt sabiedrībai. Es tam ticu, tam, ko tu tikko norakstur, es tam ticu, jo man šķiet, ka ir ļoti forši, ka man iedod vārdu bērnībā, ka man pieredina ar viņu identificēties, bet tad, kad es esmu sasniedzis pilngadību un vēlāk jau kaut kādu, nu tādu, varētu teikt, briedumu vecumu, kad es esmu spējīgs izvērtēt, ko un kā es gribu, ja? Tad ir iespējams pārskatīt to lēmumu. Un vārds tā ir tiešām ļoti nopietna lieta, kas ikdienā, nu, es pilnīgi jūtu, kā tas ietekmē. Varbūt tas nav tāds veiksmīgs piemērs, bet man liekas, kā profesija ir līdzīga, kad man pusaudžu vecumā jautā, kāda es gribu profesiju, un es arī izvēlos. Atskatoties, es saprotu, ka šī izvēle nebija apzināta. Un arī tad, kad vecāki izdara izvēli manā vietā, un es piekrītu viņa izvēlē, un es cienu viņa izvēli, bet no manas puses tas nav apzināts solis. Vēl par tavām izvēlēm, jo mēs sākam runāt pirms kāda laika, februārī, ja nemaldos, tu izvēlējies arī atteikties no Gustavo repertuāra. Saki lūdzu, kāpēc tā un kāpēc vairāk kā pusgada tu sevi jūti šo lēmumu? Pēdējais jautājums, pēdējais nesaprot pusgadu. Ir pagājis pusgads kopš tā brīža, kad tu tā kā izvēlējies un uztaisīji skaists koncerts pa Lādīm koncertzālē, kur bija pārapmeklēta, redzēji cilvēki tevi mīl un mīl kā Gustavo, mīl šo repertuāru, bet tu tā kā saki, nu ne, bet redzi lūdzu skaisti, vairs nedzirdēsiet. Jā, man ir interesanti cita informācija, man ir interesants cits piegājiens un es saprotu, ka lai izveidotu to un lai veiktu šo soli nu tā kā ātrāk, man ir no kaut kā jāatsakās. Jo tā, visa tā iepriekšējā informācija, viņa vienkārši nu tā būtībā inerti pazūda no dzīves. Tā ir tā mūzika, tas ir uztver, kas ir dziesmās. Jā. Nav slikti, vienkārši man viņa palika neinteresanti. Es viņu izdzīvoju pilnībā. Es jau to koncertos arī stāstīju tiem cilvēkiem. Es tos izdzīvoju. Tāpat kā es gāju skolā, es pabeidzu skolu. Un ja man kāds saka, bet tev nav skumji, tu negribētu atgriezties. Nē, man nav skumji un es negribētu atgriezties. Man ir tik forši, es to izdarīju. Viss, man ir interesants kaut kas cits. Un līdzīgi ar to mūziku tāpatās. Mūzika nekur nepazūd. Būs jaunas dziesmas, būs jauni skandarbi un jauni projekti. Vienkārši tas ir darīts. Par to, kurā nākamajā līmenī un kurā augstskolā tu šobrīd esi savā dzīvē, parunāsim jau pēc dziesmas. The Script un Superheroes, šis ir 5 portrets. Tas turpināsies vēl līdz 8 vakarā. Ir 7:20 minūtes. Un mēs turpinām. Pabeidzām vispār, kas pie mums ir ciemos, ārsta Rūls Mirs šovakar, pagodinājis portretu studiju 5LV, visā savā godībā. Bet tikai līdz tam, ka skaidrs Gustavo esam nolikuši malā, ko tu dari tagad? Ko es daru tagad? Jā, ko tu dari tagad? Tagad es gatavoju stand-up komediju izrādi tieši šajā periodā. Kur tu tā sevi sajūti šajā žanrā? Kur es sevi sajūtu? Nu, sevi es sajūtu šajā žanrā jau diezgan sēni. Būtībā jau kaut kādā, nu, 7 gadu vecumā es sāku skatīties krievu humoristus. Un tas man ļoti aizrā, un es vienmēr, ka, kad pat televizoru tajā laikā vēl vairāk skatījās televizoru cilvēki, ja? Un kad bija kaut kādā laikā tas bija? Tas bija sensamos laikos, ja? 80. gadi, 80. Jā, pēc tam 90. Jā. Un tad bija vienmēr, ka es redzēju, ka rāde, es taisīju pauzi un skatījos. Humors man uzrunāja. Vēlāk parādījās arī visādi komediju klubi, kā humors, kam es arī visam ļoti, ļoti sekoju līdzi. Tad es iepazinos ar Jāni Skuteli 2009. Gadā. Mēs braucām kopā uz Indiju. Viņš man uzaicināja piedalīties Karaliskā improvizācijas teātra sastāvā, būt kā vienam no dalībniekiem, kurus nospēlē 4 gadus. Un jau komunikācijā ar viņu es jau tuvāk iepazinu arī pašu to stand-up. Žanru, jo tas, ko es skatījos bērnībā, tie krievu humoristi,
Tā bija vairāk satīra, tas nav tieši ar stand-upu saistīts, ja? Kaut kur kaut kādā ziņā ir. Nu lūk, un tas jau tad sāku tā lēnām gatavoties tam un iekļāvu arī, kad bija pilsētas portāls, pieņemsim, Gustavo koncertu, tad starp dziesmām klātesošie pamanīja, ka neskapēc ir 20 minūšu pauzes starp dziesmām, kur čalis vienkārši kaut ko stāsta. Bet es atnācu uz koncertu, jā? Jā, es atnācu uz koncertu un viņš tur iemēģina vienkārši savu stand-up. Tas jau bija 2011. Gadā, kad es jau iemēģināju. Mm-hmm. Un arvien vairāk to integrēja iekšā arī savos koncertos. Tu esi apzināti uz to gājis patiesībā? Principā jā. Netīšām, bet apzināti, ja? Vai tev īstenībā gribējās kaut kādā brīdī izpausties tikai šajā žandrā? Varbūt priekš tiem klausītājiem, kam īsti nav skaidrs, kas ir tas stand-ups, jo Latvijā stand-up komēdija nemaz nav tik sena, vai ne? Tie ir daži gadi, kad Jānis Skutelis, daži gadi, kad improvizācijas teātri. Varbūt pastāsti plašāk par šo žandru un to, šī žandra galveno uzdevumu un tavu uzdevumu šajā žandrā, kā tev šķiet? Nu, vispār, cik es saprotu stand-up, principā tas ir izklaides žanrs, kur viens cilvēks stāstījuma formā stāsta auditorijai. Stand-up komedija ir saistīts ar jokiem. Tur ir uzdevums sasmīdināt. Kā tu sasmīdini, tu var stāstīt, tu var rādīt trikus, tu var dejot, tas viss arī pēc idejas kategorizējās, cik es lasīju, jā, stand-ups. Šajā gadījumā laikam tas, kas mums ir tuvāks, ir, kad cilvēks stāsta savu redzējumu, kaut kādu savu pieredzi. Savs novērojums par sabiedrību, par sevi, humora formā mēģinot arī to visu tā kā caur joku pasniegt. Tev būs tas caur to joku, tas tā caur joku. Jā, visu, caur joku. Komediānisms. Komediāli. Redz, tur jau mēs atduramies, ka humors, man liekas, ir līdzīgi kā mūzika, ir ļoti dažāds. Tāpat tās, kā var pateikt, man patīk mūzika, nākamais jautājums ir, kāda mūzika tev patīk? Tad aiziet diametrāli pretēji virzienā. Jā, tad varbūt viens uzskat, piņemsim to pašu hip-hop par mūziku, kāds cits var pateikt, nu un bez tā nav mūzika. Skaitīšana. Līdzīgi, jā, par humoru arī tāpat tās. Par ko tava stand-up komēdija būs, kas ir tā galvenā ziņa, ko tu centīsies ietvert savā izrādē? Tas, par ko es stāstu, man interesē cilvēka psiholoģija tieši iekšē. Es stāstu par to, kā dalās personība iekšā. Kas ir tās pretrunas, kas valda manī, kad man stāsta, kā darīt vaig, un es zinu noteikumus, es zinu viss, kā sabiedrībā ir pieņemts. Ja man pieklājīgi jautājas, pieklājīgi atbildu, bet paralēli vienmēr iekšā notiek kaut kāds vēl iekšējais dialogs, ja, paralēls kaut kādas domas, kuras man reizēm šķiet, es toču šito es nedomāju, bet tā doma gaita iet, jā, foniņš iet, un tieši par šo foniņu arī. Vai veidojot, tas ir īstenībā tāds dziļi psiholoģiski pētniecisks darbs, vai ne? Jā. Vai tu tā kā pats no sevis, vai tie tāvi novērojumi, vai tu konsultējies arī ar cilvēkiem apkārt, vai tu varbūt pastiprināt vairāk šobrīd runājies ar cilvēkiem par dažādām tēmām, kā ir? Paralēli tas ir tas, ko es arī kaut kā brīdi studēju, man arī interesē tā iekšējā pasaulē, ja, un tā komplicētība uz tā bāzi, ka tas nav īsti nekas tverams, tas kā es uztveru sevi, ja, tas ir tāds savārstījums no vis kaut kā. Līdz ar to, atbildot savu jautājumu, es stāstu no savas pieredzes, tā, caur savu redzējumu, caur savu prizmu. Klau, vai tu vari šobrīd kaut nē, ko... Nē, iedod. Nekāds preview sneak. Nekāds sneaky picky, mums tā nebūs. Man liekas, ka mums tā nu, sarunas gaitā vai kaut kā, ja kaut kas būs. Kaut kas nāks ārā, tā nāks. Viņš pārāk smieklīs, kā tu redzi, nezinu, kāda būs tā komēdija. Vēl, jā, labi, ejam dziesmā. The Black Keys ar Gotta Get Away un pēc tam ziņas, un tad turpināsim šeit sarunu. Mēs visu laiku par darbiem, jāpanā par nedarbiem. No. Klau, zini, nu saki, ir taisnība vai nav taisnība? Jā. Es nu, kaut ko palasīju, jā, pirms sarunas ar tevi, un lasu, nu, lasīju vai dzirdēju, tagad nevar atcerēties. Tu teici, ne tu precēsies, ne tev būs bērni. Jā vai nē, tiešām tā esi teicis? Es tā esi teicis, jā. Tagad izstāsti man sīkāk, kāpēc tā? No. Es, nu, pilnīgi, man pilnīgi žēl, ka tās meitenes palika viss. Tu pilnīgi gribēji, lai es apprecos? Es pilnīgi gribēju, lai tu apprecies.
Ne, nu, tas jau neizslēdz, attiecības ar meiteni un nopietnas un ilgtermiņa attiecības nekādā ziņā tas neizslēdz. Vienkārši tā tradīcija un apņemšanās, nu, kā es viņu redzu, viņa nav obligāta. Ir tīpaši, ja ņem vērā to arī, cik viegli pēc tam ir izšķirties mūsdienās. Bet tas ir tā kā, tas, ka tu esi teicis, ka tu neprecēsies, ir tā kā īstenībā nevis tavs tāds iekšējais lēmums, ka tu nepavadīsi, nezinu, dzīvi ar kādu cilvēku, kur tu mīli kopā, bet jā, vairāk tā kā protests pret to sistēmu, pret to ierasto. Tas pat nav protests, tā ir izvēle. Es saprotu, nu, izvēle, ka tu var darīt, var nedarīt. Un saka, tu vilksi... Nu, labi, es nesalīdzināšu šitā. Nē, nē, tu saki. Nē, nu, ja tu saki. Absolūti, es vienmēr izvēlos visneveiksmīgākos salīdzinājums. Labi, nu, kas ar tiem bērniem? Tā jau, un tas tā. Un ar tiem bērniem, un ar tiem bērniem. Tagad tu izdomājies, tu iznāc ar izkārtni. Es neprecēšos, man nebūs bērni. Es neprecos, man nedrīkst būt bērni. Nu, kam tu tici tagad? Es jokojos. Nē, ne tāpēc. Kas tas par Allah, kuram tu tici? Nē. Joks priekš manis. Tas ir priekš tevis labi. Jā. Nē. Tā, nu, a par bērniem... Tu tā kā nepatīk, jo viņi maziņi un bļauj, ka patīk. Viņi izaug. Man ļoti patīk bērni, ka viņi maziņi un bļauj, un ka viņi ir vēl mazāki un vēl nebļauj. Un pēc tam paaugās un arī pārstāvjās. Vai tas ir tev tāds šobrīž, šī brīža tāda iekšējā sajūta un lēmums? Nē, man nebūs vai... Nē, es vienkārši iedomājos, to nabaga meiteni, viņai tā kā tu varētu patikt. Jūs tā kā nodzīvojat tur kopā divus Kuru gadus. Kuru tieši nabaga meiteni? Mīlat viens otru. Un tagad tā nabaga meiteni vienreiz arī grib realizēt sevi kā māti, vai ne? Un tu saki, nē, bet es tā kā tev teicu, es jau visur teicu, ka man nebūs bērni. Tu tā darīsi? Es tā daru. Tu jau tā dari. Zini kā, man šķiet, ka tā ir absolūta izvēle. Nu arī par bērniem, ja ir izvēle. No, protams. Ja es, Es priekš sevi sapratu, ka diezgan daudz es vēl gribu iemācīties, apgūt un nu, kaut kādas lietas izdarīt. Un šobrīd es jūtu, ka vienalga tā laika pietrūkst bieži vien. Un tā ir izvēle, vai es ieguldu laiku tur. Un es saprotu, ka 7 miljārdi cilvēku ir šobrīd uz planētas Zeme. Un ja ievajadzēsies, varēs adaptēt, ja? Principā cilvēku ir gana. Ir gana cilvēku. Un vēl joprojām nav atrisināti jautājumi par skalādu sabiedrības līdzsvarotību, par vienlīdzību sabiedrībā. Un ir ļoti daudz cilvēku, kas dzīvo tiešām ārprātīgākos apstākļos. Un tā sistēma vēl nav tik stabila. Līdz ar to tas nav pienākums vienkārši katram cilvēkam radīt vēl vairākus cilvēkus. Ir tie, kas ar to nodarbojās un to ir izvēlējušies, un ir tie, kas to var nedarīt. Bet tu tā kā cik tev gadi? 36. Tu savos 36 gados tā kā jūti, tu tā izliec šo izkārni, paziņo to, un tu jūti, ka, nu, līdz, ka tā arī būs līdz dzīves beigām, tev tur nevajadzēs tā kā Dona dziesmā, lai tev kāds ogas salas un pienas, ka tu esi vecs. Nē, es domāju, ka man nevajadzēs. Un tev nešķiet, ka bērns varētu būt, nu, ka bērns ir kaut kāda veida tavs turpinājums, tevis turpinājums, jo, nu, mūžīgi jau tu... Bet YouTube video būs mūžīgi. Tas ir foršs un ļoti būtisks jautājums, un es labprāt uz viņu atbildētu kādā intervijā, kur mums ilgs stundu, un ka mēs par šo vienu jautājumu varam stundu runāt. Es saprotu, ka jebkura man atbilde šobrīd, viņa būs ļoti virspusēja un interpretējama pēc tam, un cilvēki pēc tam pārpratīs. Kā viņš tā tās? Jo es tiešām labprāt paskaidrotu, un man ir motivācijas un argumentācijas par tavu jautājumu, vai viņš ir vai nav turpinājums. Kaut kādā ziņā ir, protams. Kaut kādā ziņā es arī apzinos, ka, pieņemsim, kurš bērns piedzimšanas brīdī viņš pārņem to stāvokli, to stāvokļu summu psiholoģisko, psihisko, ja, kas ir mātei un tēvam. Viņš savā DNS to pārņem. Un es saprotu, ka man DNS ir vēl uiku daudz laika, ko uzlabot. Būtībā, un ka es šobrīd nenovēlētu. Nevienam nākotnes bērniņam tavo DNS. Šī brīža man, jā, es nenovēlētu. Viņš nav pilnīgs? Nav pilnīgs, jā. Kas viņā ir tāds? Rīktīgi daudz, kas ir tas tevī, kuru tu jūti, nu tas ir galīgi ganām, tas būtu jāpilnveido. Kas tas ir tās tas ir lērums ar īpašību. Nu viena, kas tev visvairāk kāda turās acī? Ir punktualitāte, ir virspusējība, ir impulsivitāte. Nu daudzas. Bet tu esi mākslinieks.
Tas ir attaisnojums? Vai kas tas ir? Tas ir mākslinieks! Es neticu šādam attaisnojumam. Ja tu man prasi, mēs tieši dzīvojam tādā vidē, ka mākslinieks un tad piedod visu. Nē, tās jau ir īpašības, kas piemīt man un Kasparam 100 punktu, vai ne? Tas ir pilmēnes! Tas ir pilmēnes! Un tā ir nākamā dziesma. Tās ir attaisnojumi. Tie ir attaisnojumi. 5. Kā vienmēr. Labākajā mirklī aizkadrā mums jāatgriežās ēterā. Nē, tā dažreiz sanāk, ka aizkadrā mēs aizrunājamies jau par visādām vēl citām lietām, bet nu atgriežamies portrets. Ārsta Rūles Mierus ir te un Kristīna Kamarauska, ar viņu sarunājas. Un turbo jautājumi arī ir te. Pastāstam, kas ir turbo? Turbo jautājumi. Es uzdošu tev 5 jautājumus, uz kuriem tev ātri, neapdomājoties no pirmā impulsa, kas tevī būs pēc šī jautājuma sadzirdēšanas, ir jāatbild lūdzu. Lūdzu. Kas tevi satrauc? Tas jau nav turbo jautājums. Labi, emocionālo stāvokļu svārstības. Tas tev uztrauc? Jā, es mēģināju noformulēt šos vārdus. Nu, tas nebija, jā, okay. Tas nebija, kas tev satrauc? Kā tu jūti sevi izpaužamies taisnīgumu? Taisnīgumu. Jūtu tad, kad es dzirdu, ka man kāds absolūti netaisnīgi kaut ko, priekš manis pasaka. Mēs pieņemsim, piemēram, ka cilvēki bieži vien saka, sievietes nerubīja braukta mašīna. Viņam vispār nevajadzētu dot vadītāju apliecību. Ja, tas ir tas brīdis, kad es uzreiz pak saku. Man šķiet, ka sievietes lieliski brauca mašīnu un ka viņam vajag dot vadītāju apliecību. Protams, kaut kādā ziņā tas ir tāpēc, ka man pašam nav vadītāja apliecības. Bet tas nav, šajā gadījumā tas nav svarīgākais. Svarīgākais ir tas, ka man patīk tādas sievietes ar vadītāja apliecību. Es kur ar to vispār... taisnīgums? Taisnīgums tajā, ka es viņus aizstāvu. Kad tu cīnies par taisnīgumu dzīvē? Taisnīgums, jā, ka man viņus patīk. Tu iestājies par lietām. Pēc sava pēc savas taisnīguma skalas, jā. Pēc sava egoisma pakāpes, jā. Jā. Labi. Kāpēc ir svarīgi pateikt paldies? Jo tādā veidā tu novērtē dzīvi, tu novērtē mirkli šeit un tagad. Nav svarīgi, kam tu to saki, pēc manām domām. Vai tu saki cilvēkam, jo es attiecībā pret jebkuriem apstākļiem, pret jebkuriem cilvēkiem vai citām dabas izpausmēm esmu es, pret dzīves izpausmēm. Un tad, kad es saku to paldies un izjūtu to iekšai, tad man pavarās arī absolūti citi apstākļi jau tālāk. Es atrodu to, ko novērtēt. Tā ir mirklī. Kas ir pilmēnes? Pilmēnes, kas ir? Tas ir mirklis, kad pazūd ēna. Vienu, no ko... jā. Pilmēris. Vai tu pārvietojies ar riteni? Jā, ļoti daudz. Jā, ļoti daudz? Jā. Tas bija turbo jautājums? Tas bija, ne, vienkārši, tas bija turbo jautājums. Tas bija vajadzēja. Nu, mēs esam par to... Kolēl film? Nu, Kaspar! Labi, es iešu tālāk pie nākotnes prognozēm, sadākt nojauksim arī mani. Nākotnes prognozes, ļoti nopietni tavi Ārsta Rūles Mierus nākotnes pareģojumi, uz kuriem balstīsies visi. Kad Putins izkūpēs gaisā? Man liekas, nekad. Nekad neizkūpēs? Nekad neizkūpēs. Kad uzkritīs pirmais sniegs šogad? Nekad. Es ceru, ka šogad nekad. Šogad nekad. Kaut kad janvārī varētu. Ja mēs esam līdz plus 18 grādiem noturējušies, piekdien būs plus 18 grādi. Oktobrī. Ko? Jā, tā solīja. Piekdien plus 18 grādi. Tu esi tas, kurš man to pasaka, man jāpierakst. Jā, tev ir iPhones un es esmu pirms tas, kurš... Pirms tam sestdienā solīja plus 21, bet tā jau prognoze ir... Tā ir tā kā aizgājusi, ka nebūtu. Es ceru, ka... Es vēl koro pakstīju. Pirmais sniegs. Nākošu gadu. Super. Kad visā Latvijā pieslēgs siltumu? Nē, nu tagad es to nevaru uzdošu nākotnes prognozi, jo priekš, ka mums to siltumu, jo mums būs silts. Nu kā tu prognozēji? Vienkārši mēs ar Mauriņu, es nāku katru dienu nosalusi. Mauriņš sēž kā karalis, viņam karsti. Nu, visā Latvijai paziņo. Visā Latvijai paziņo. Pēc tavām domām, kad visā Latvijā pieslēgs siltumu? Tu domā siltumu telpās vai saules siltumu? Un sirdīs. Vai sirdīs? Siltums sirdīs, kad visiem pieslēgs. Man liekas, ka...
to, mums, to mēs tikai paši varam sev pieslēgt, ja? Tur nevar Rīgas siltumam zvanīt. Nevar. Vai citam, vai Liepājas siltumam, nevar. Jūs vienkārši tērēsiet savu telefonu kredītu. Labi. Ja mēs runājam par saules siltumu, redz, ka mūsu viņi arvien vairāk un vairāk pieslēdz, tas ir pakāpenisks tāds process. Un ja mēs runājam par siltumu telpās, nu... Dod mums cerības staru. Es teikšu tā, ka man šķiet, ka man jau pieslēdza. Ā, tad tev ir vienalga par tiem pārējiem Latvijā. A pārējiem, nu, vienkārši sēdēt. Lūdzu Dievu. Es Labi. Jo es lūdzu Dievu. Nu? Un man pieslēdza. Labi, es šovakar arī lūkšu. Es teicu, vai viņš strādā. Darbie klausītāji, vienkārši. Siltumā. Visi palūdzās vakarā. Jā. Labi, šovakar arī pirms 20 minūtēm sāksies Rīgas Dinamo spēle. Saki lūdzu, kad beigsies Rīgas Dinamo zaudējuma sērija? Lūdzu, prognozē, kad viņa beigsies? Ja mēs skatāmies no kvantu fizikas, ja, skatu punktu, tad viņi var beigties šobrīd. Vispār katru mirkli. Jā. No kvantu fizikas skatu punktu ir tā mehānikas. Mēs pārvietojamies daudzās realitātēs, kur visu laiku visādi apstākļi norisinās. Viss ir atkarīgs no mums. Tas arī ir saistīts ar siltumu, ar Dieva lūkšanu. Tad uz visiem maniem jautājumiem principā tu var atbildēt tā. Lūdziet Dievu. Lūdziet. Un beigsies. Tad tev... Tas bija labi. Nu. Tad tev, tālāk tev būs jābeidz vai jānobeidz 5 teikumi. Es iesākšu, tu pabeidz. Šobrīd. Okay. Nu. Tev tiešām izdosies tās tā komēdija. Tu stāvi un es smējos, okay. Iedomājies. Šorīd brokstīs es ēdu. Olu. Melo. Nē. Olu. Avokādo. Un tādus grauzdiņus. Labi, tagad mēs zinām, kas ir tavā kuņģī. Otrais jautājums, kas jānobeidz. Jā. Kad man kā mūziķim pielīp kāds dziesmas fragments, kas ilgi turpina skanēt manā galvā, Es sēžu un tēloju, ka man tā nav. Nu, te man gari jāstāst, ja? Nu, stāst. Šito es atceros vienu reālu gadījumu, kad mums bija vēl 2001. Gadā viena fotosesija. Tas ir tāds zīmīgākais. Reperu fotosesija. Jūs zināt, kā iztās reperu fotosesija? Nē. Reperu fotosesijā ir tā, ka mēs sēžam pie galda, visi ir melnās ādas jakās, melnās ziemas cepurēs. Studijā ir daudz spilgtākas gaismas pa šitām, kas silda, mūs netraucē. Uz galda mums ir karte, lai jūs saprastu, ja karte, Latvijas karte, kur sasprost karodziņu, jo mēs esam sadalījuši Latvijas teritoriju. Kāpēc? Jo mēs esam reperi. Mums ir cepura ziemas tā, kad nu līdz degunam, kad acis nevar redzēt, ja? Kāpēc? Jo mēs esam reperi. Un šajā, zini, kas sauc duckface tās lūpas, ja? Nu, dabīgi, zini, pastāsts man telefonā bildes. Pilns ar bildēm. Tagad viņas ir, nu, mums asociējās ar meitenēm, ja, un telefoniem. Tajā laikā tas nozīmē dusmīgi nēģeri. Un mēs sēžam šitā te, visi, rokas sakrustojuši. Ar lūpām tādām izstieptām, un viens no tā bariņa pasaka, klausies, davai nākamā bildē nesmaidam. Un man ir tāda sajūta, ka mēs jau divas nedēļas neesam smaidījuši jau vispār, ja, tur. Es var neesmu redzējis, un es saku, okay, nesmaidam, un mēs tagad mēģinam fočēties, ja, un tagad nāk tā bilde, un es piefiksēju, ka man jau pēdējās 5 minūtes galvā skan, I'm a Barbie girl, ja, in this party world, it's fantastic, un es saprotu, Labi, ka neviens nedzird. Mums iekšējās balss. Jo kā reperim tas ir nāvīgs noziegums. Bet īstenībā, ja godīgi tas tēls, kas bija tavs tēls faktu laikā un arī pēc tam vēl, Jā. Man bija bišķiņ bail no tevis. Es atceros, ka kādreiz, ja man vajadzēja kaut kur ar tevi satikt vai kaut kādu interviju, man domāju, ko viņš ka, viņa nav tā kā, nu, ka neuzbrūk man kādā brīdī. Raustījies. A īstenībā viņam redzi galvās, ka Man tikai jūs dejojat tā. Nu, tad trešais teikums, kas tev jāpabeidz? Jā. Lai cilvēks būtu laimīgs? Viņam ir vairāk jācenšās dot. Lūk, tā klausītāji, pierakstiet. Pirms es kāpju uz skatuves, lai uzstātos es? Dziļi elpoju. Tu uztraucies? Zini,
tur es jūtu savu iekšēju tādu sadalīšanos kaut kāds, jo man ir kaut kāda, nu es jūtu tādu mentālu to pusi, ja, vismaz divas vienmēr, un ir tā emocionālā. Un ir tā emocionālā puse, viņa vienkārši kaut kāda notiek saspringumi. Es saprotu, ka nav par ko uztraukties, un es neuztraucos, bet es vienkārši jūtu, ka nu, ķermenis tā bieži vien tā kā saiet čokrā. Nu, un ar to elpošanu es tā kā mēģinu atslābināt to visu. Pēdējais teikums, kas tev jāpabeidz, ja es būtu vējš. Es vienkārši aizpūstos citur. Tu aizpūstos citur un aizpūst visu prom. Aizpūst citur un dot cilvēkiem iespēju Latvijā izbaudīt siltumu. Un vēl pirms intervijas nobeiguma mēs pieskārāmies ar vārdiem tavai jau pavisam drīz... Kā tagad, lai tu paveic to teikumu? Tev pavisam drīz būs stāvkomēdija, jau 7. novembrī, ja nemaldos. Pastāsti Jā. Sīkāk, varbūt pāris vārdos, kas, kur, kad, kur meklēt? Kas, kur, kad, kur, kad, kur. Tā kā reklāmas pauze. Ok. Stand-up komedija izrāda pirmā no manis, Nārsta Rulsmirus, kas saucās iekšējās balsis. Notiks. Visu laiku skanējas Barbie Girl. Jā. Notiks Splendid Palace. Tā notiks pirma izrāde 7. novembrī. Nākamā izrāde jau ir 8. novembrī. Turpat Splendid Palace. Pēc tam ir 6. decembrī Cēsīs Vidzemes koncerta zālē. Tad 11. decembrī ir Liepājā, Liepājas Olimpiskā centra Rožu zālē. Un 20. decembrī, kā tu smaidi, 20. decembrī ir Ventspilī, teatrinamā Jūras vārti. Skaisti. Tas pagaidām tā kā viss no plānotajām izrādēm. Piecis, sanāk, ja. Bet tu esi tā atvēzējies tā makam tāds liels koncerta zāles. Jā. Tu viens kā pirks. Un es visi tie simti tūkstoši jāsasmīdina. Pirmkārt, ne, es viens kā pirks. Te man jāsaka, ka es būšu ar savām iekšējām balsīm. Piedod. Man iekšējām balsīm vesels koris. Koris tā kā. Un viss dzied Barbie Girl. Un reizēm daudz balsīgi viss koris dzied Barbie Girl, jā. To mēs arī ļoti, ļoti gaidīsim, un tas jau tiešām ir pavisam drīz mazāk kā pēc mēneša. Arī darba izrādes notiek, vai uz kādu no tām vēl var paspēt aiziet, vai jau viss? Zini, darba izrādes bija trīs, un šobrīd es vēl esmu pārdomās par vienu papildus, varbūt, kā ģenerāli. Kur mēs ar Kasparu varētu būt eksperta lomā, varbūt? Jūs varētu ar Kasparu būt tur, jā, un tas būtu 20. Datumu beigās, bet pagaidām vieta vēl nav zināma. Un tiklīdz kā būs, tā es paziņošu par to jums un arī sociālajos tīklos. Tad tik jāsako tev līdz un jānāk savam izrādēm, varam? Jā. Labi, liels paldies un lai tev lieliski atlikusī vakardaļa. Tu klausies 5 LV.